Turpinam ar aktuālo interviju. Ir pavasaris, kūlas, dedzināšanas laiks, diemžēl, un diezgan daudz arī ir māju cietoši un upuri pat ir. Un mēs esam uzaicinājuši cilvēku, kurš ar to nodarbojās, kas saprot jau vairākās paudzēs. Ja? Jūs es teiktu, tur... profesionāli katru gadu mēs to daram, un man vecais tēvs jau es cik atceros savu veco tēvu. Viņa tēvs esot svilinājis, un tur, nu vispār tie visi, kas mums tur dzimtā aiziet, dzimtas kokā, mums pat tāda uguns zīmē klāt, jau pie stumbra. Kā jūs stādīt priekšā? Jūs neteicāt savu vārdu un... Oicis, var teikt. Oicis. Tad Oicis, jūs atnāc arī ar savu kundzi? Jā, tā ir man trešā kundze, tagad divas iepriekšējās kūlā aizgāja, tur vienkārši pat tū pielīdu, es neko nebrēju, mums kamēr no ciema atbrauc ugunzēsē. Nu, kā saka, dzīve jau ir spēle, tāda loterija dabiskā atlase, tur ko varēja darīt? Nu, ka brīvis kuķi jau ir noprats. Man ir viens jautājums, es studenēju, kas tā varbūt neies tajā intīmajā sfērā iekšā, ir jautājums, vai tiešām jums nav tāds... Bet ja kūlas dedzināšana, tas ir ļoti intīms, starp citu īstenībā, jo saprot, tieši ka tu pamosties, ka tajā, nu vienalga pēc ziemas kaut kādā periodā no rīta tu izeji, tu jūti tā zāle paliek tāda sausāka, viņa taču praktiski tā prasās, viņa tā tevi grib, ka tu pie viņas pieeja A jūs pats pielai to uguni. Jūs pats arī, ja jūs atvases arī to jau sāka darīt? Atvases man tā diezgan štruntīgi to pagaidām dar. Es pats pagaidām eju rādu, ņemu līdz, kura benzīnu vaik paliet drusku, kurš čūnis tuvāk. Nu, kaimiņi mums tur tagad. Es jūs pārtošu, vienam kārtām lūdzu to nedariet. Man ir vienkārši... Dariet. Atlaid, jo... mums, es vienkārši vienu jautājumu papasīšu. Ir ļoti liela statistika par to, piemēram, cik mājas ir nodegušas. Bet ir ļoti liela statistika, cik mājas nav nodegušas. Kāpēc par to neviens nerunā šobrīd? Jo mēs pat uztaisījām tā, tādu savu biedrību ģildi mums tagad ir kūles dedzinātāji. Tur ļoti daudz cilvēku ar augstākām izglītībām. Tur, ja jūs tā domāju, ka tur ir vienkārši tādi plunduri, tā nav īsta patiesība. Man kaimiņš vieni profesors divās akadēmijās. Labi, es tagad vienkārši parādīšu. Nu, protams, viņam pāris, tur... Pāris, es tagad... Iu, šitā, te taču varu... Šitā no kurzemes. Fragmenti, jā, no kurzemes. Tas ir no Sabilas, jā. Tas ir no Sabilas puses. Un, iu, te var, jūs... šitā, var jūs šitā te Latgala, šitā tāda čaganāka, redzi, tāda... Man ir jautājums, varbūt... Kā tas dūmiņš aiziet gaisā. Jums ir šķiltavas? Mums studijā nevar dedzināt, varbūt tagad tu arī tā nedarīt. Pagaidi, bet es jūs varu parādīt sabējās. Te ir vēl viena kūla un... Šitā ir no upes palies. Šitā mēs brīvdienās svilinu, a šitās te, ka viņas tā štruntīgi, vai ne? Ikdienā es svilinu. Pastieties, ko? Jā. Pastieties, ne? Kāpēc jūs nopūtāt? Es cilvēkam... Pirodiet, studijā mēs tiešām to nedrīkstam darīt. Atbrauciet pie manis dzīvā reportāža. Dzīvā reportāža? Dzīvā reportāža. Es neaiziešu kūlā. Nu, es tevi jūs... Nevar zināt, tas ir akal atkarīgs, cik jūs pats esat spēcīgs. Te man atvarnēt par tiem domiem studijā. Lūdzu, tu nedariet mājās. Lūdzu, dariet to visu. Oici, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Tomēr tiešām daudzas mājas ir nodegušas, lai tas nenotiek. Stājieties mūsu ģildē. Mēs turpināsim raidījumu valstī. Viss ir kārtībā pēc reklāmas pauzes. Ko mēs tur redzēsim? Un atcerieties, var ar šķiltavām benzīna, šķilošajām vai... Lūdzu, nedariet to mājas. Lūdzu, nedariet to mājas. Lūdzu, nedariet to mājas. Paskatieties, šitā... Mēs nedrīkstam studijā tā darīt. Šitā te taču ir tik, ko nozīmē, drīkst, nedrīkst, ja tās laužas no cilvēka ārā, jūs paskatieties. Tas ir tik elementāri izdarams, tikai paņem tās šķirt, palaik, kāpēc jūs man viņu virsā? Starp citu, man ciematā belce būs riesauka, jo man šitai te kājies palvas apsila visas. Atnācat, ar te man ādu pārstādīja no otrās sievas. Mēs turpināsim pēc reklāmas. Varbūt neturpināsim. Piekdienās, 15:00 pār 8:00, redījums valstī, viss ir kārtībā. TV3.